Tas, ka Rail Baltica projekta ieviešana neiet kā plānots, nav nekāds liels un slepeni glabāts noslēpums. Taču tagad to izgaismojušas arī Baltijas valstu revīzijas iestādes, tai skaitā valsts kontrole. Dalot problēmas pa blokiem. Viens no svarīgākajiem jautājumiem – pārvaldība. Gadiem ilgi par projektu nav bijis viena galvenā atbildīgā, pieņemti lēmumi nereti bijuši bez valdības akcepta. Piemēram, sākumā Rīgas stacijā bijuši plānoti divi sliežu ceļi, taču īstenošanas gaitā skaits divkāršots līdz četriem. Nesākotnējās Rīgas centrālās stacijas izveidas šo te pakalpojumu līgumu, ne no tā izrietošās saistības izmaiņas ministru kabinets nav apstiprinājis. Otrais bloks – nauda. Ja vēl 2017. Gadā tika plānots, ka visās trijās Baltijas valstīs Rail Baltica būvniecība izmaksās ap 5,8 miljardiem, šobrīd paredzētā summa pieaugusi 4 reizes, līdz 24 miljardiem. Iemesli tam gan inflācija, gan projekta paplašinājumi un galvenokārt iepriekš neprecīzi veikti aprēķini, kas bijuši nerealistiski, jo nekur citur Eiropā tik lēti, šāda tipa projekti nav tikuši būvēti. Tā aplēsta sākotnējais aprēķins, viņš bija bez tāda ļoti rūpīgi sagatavota pamatojuma aprēķiniem analīzes izpētes veikts. Šobrīd tiek lēsts, ka visām Baltijas valstīm kopumā projektam trūkst 19 miljārdu eiro. Tai skaitā 7,6 miljārdi konkrēti Latvijā. Par naudu īpaši aktuāls jautājums, kur tad to ņemt? Jo jau tagad skaidrs, ka visticamāk iepriekš plānotos 85% no Eiropas Savienības piesaistīt neizdosies, un nauda būs vien jāmeklē valstīm pašām. Neskatoties uz visām nosauktajām ķibelēm un faktu, ka projekts no nepieciešamā tempa iepaliek vismaz 5 gadus, valsts kontrolieris uzskata, ka pirmo kārtu, kas jānoslēdz jau 2030. Gadā, teorētiski vēl var pagūt īstenot. Es domāju, ka ir virkne lietu, kas ir šobrīd jāizdara. Un tās lietas izdarot gan attiecībā uz lēmumu pieņemšanas jautājumu, gan uz finansējumu piesaistes jautājumu, to projektu var uzlikt uz labām, ja tā var teikt, sliedēm, un izdarīt nepieciešamos darbus līdz 2030. Gadam. Bet, protams, izaicinājumi ir daudz. Un atgriežoties pie izmaksām, Latvijā, lai tās samazinātu iepriekš plānoto divu sliežu ceļu vietā, pamata trasē būvēs tikai vienu. Tāpat ievērojami samazināts arī reģionālo staciju skaits – no 19 uz tikai 3. Krišs Kērslovs Peršovics, Latvijas televīzija.